Lai pievērstu uzmanību cilvēku tirdzniecības problemātikai un izglītotu dažādas sabiedrības grupas, biedrība Patvērums droša māja tradicionāli organizēja preventīvus pasākumus pret cilvēku tirdzniecību, kas ilga no 18. septembra līdz pat Eiropas Savienības pret cilvēku tirdzniecības dienai 18. oktobrim. Ir dažādas metodes, kā var uzrunāt sabiedrību. Tie ir diskusijas, tie ir apaļie galdi, tās ir filmas un vizuālie materiāli. Šogad ar Sabiedrības integrācijas fonda Rīgas domas labklājības departamenta, Rīgas sabiedriskās kārtības uzturēšanas fonda un sociāli atbildīga uzņēmuma Philip Morris International atbalstu šī mēneša laikā tika īstenotas dažādas aktivitātes, kuru ietvaros tika organizēti semināri Rīgā strādājušiem sociālā darba speciālistiem un pašvaldības policistiem. Apmācības vienaudžu izglītotāju sagatavošanai, kā arī īpaša simulācijas spēle par cilvēku tirdzniecību. Raidījumam attīstības kods bija iespēja dokumentēt apmācības procesu, kas notika Olainē. Olainas pašvaldības administrācijas pārstāvjiem interesē, kā šis pasākums noritēs, kā viņš tiek organizēts. Zinot arī to, ka būs šī spēle simulācija saprast, kas ar to ir domāts. Simulācijas spēle ir tā, kas parāda, kādā veidā bieži vien cilvēku tirdzniecības upuri nokļūst tādās situācijās. Un vispareizākais būtu, protams, arī meklēt ceļu, kā tur nenokļūt. Mēs visi kopā, iesaistoties šādās aktivitātēs, gan iekšlietu ministrijas tur nodaļas, gan nodarbinātības valsts aģentūra vai, teiksim, citas organizācijas institūcijas un tīpaši masu mediju uzmanību, varētu piesaistīt arī politiķu uzmanību un visu sabiedrības uzmanību par šo te konkrēto problemātiku. Savukārt, vienaudžu izglītošana mums ir ārkārtīgi nepieciešama, jo mūsu resursi, kā biedrības resursi, nav tik daudz, lai mēs varētu apbraukāt skolas visā Latvijas teritorijā. Līdz ar to vienaudžu izglītotāji kā reiz ir jaunieši, kuriem ir daudz vairāk zināšanu kā citiem jauniešiem, un viņi ir gatavi ar šīm zināšanām dalīties. Strādājot ar citiem jauniešiem, man ir svarīgi parādīt tās milzīgās iespējas, ko nodrošina Latvija un Eiropa, gan mobilitāte, gan izglītības darba izklaides dēļ un citādi, bet saprotot arī, ka tās lietas var būt bīstamas. Visas šīs metodes kopā mēs esam arī iemiesojuši mūsu informatīvajā treilerī, kas šogad, pateicoties māksliniekam Kasparam Mozoliņam, ir ieguvusi jaunu veidolu. Šis mājas veikums ir tiešām apsveicams, mēs sadarbojamies jau ilgāku laiku un ar savu filiāļu tīklu izplatām šo informāciju, atbalstot drošas mājas iniciatīvas. Un es domāju, ka tas ir tikai apsveicami un ka katram cilvēkam visā Latvijas teritorijā informācija ir pieejama. Šī gada un nākamā gada laikā biedrība Patvērums droša māja plāno apmeklēt apmēram 20 skolas visā Latvijā. Tādēļ visu skolu pārstāvi tika aicināti kontaktēties, lai sarunātu konkrēto mācību pasākumu. Sākot ar 2015. Gadu savā izglītojošā darbā Patvērums droša māja sāks izmantot vēl vienu jaunu interaktīvu apmācības metodi, uz kuru visi aicināti pieteikties jau tagad.